Tas ir klāt. Trešais zaminātas pilnmetrāžas studijas albums ar nosaukumu Savvaļas pusē, kas ir papildinājis pērni iznākušo mini-albumu ar tādu pašu nosaukumu. Un šī nedēļa zaminātā vispār ir īpaši ar to, ka no jau piekdien viņa aicina savus klausītājus nosvinēt šī albuma iznākšanu. Koncertā Paisums bēgums, kas notiks koncertzālē Palladium, izskanēs gan jaunākās Aminatas dziesmas, gan labi zinām un iemīļoti darbi. Bet šorīt Aminata un Kristaps Ergils ir pie mums viesos. Labrīt! Labrīt, Kristaps! Labrīt, Aminata! Kāds ir vispār nosņēmis pēc tā pabeigtā darba? Jo es saprotu, ka tas nenotiek nevienā dienā, nevienā mēnesī. Bija mini-albums, tad lielais albums. Nu, es saprotu, ka tie ir svētki, ja? Bet tu varētu plašāk pastāstīt, kāpēc tu tā jūties. Nu, noteikti ir svētku noskaņojums, un albums tas tiešām bija pat gada, viena gada vai divu gada, pat vairāk kā gada mēs strādājam pie šī albuma. Un tagad, kad pienāks tas koncerts, tas būs tāds, nu, tāds pavisam tādu svētku dienu, kad mēs tiešām visas šīs dziesmas izpildīsim pirmo reizi dzīvajā. Un, protams, mēs izpildīsim arī jau zināmas vecākas dziesmas. Un es domāju, ka mums visiem būs milzīgs atvieglojums arī pēc koncerta. Bet, nu, mēs... kad ir bijis iepriekšējais koncerts ar citu? Gadu atpakaļ, nē, augustā. Vairāk kā gadu atpakaļ, augustā, 4. augustā bija. Jā, nu tad ir iekrājusies arī tā vēlme noteikti iznākt uz kontaktu ar klausītājiem, satikties un saredzēties. Un tā. Kāds ir tās emocijas un sajūtas, ko tu esi vēlēsies ilgt šajā albumā? Šis albums ir atšķirīgs no, tā teiksim, citām dziesmām, kuras es rakstīju pirms tam, jo tas tapa pirmkārt sadarbībā ar citiem māksliniekiem un var teikt, ka šis albums ir skats uz mani no malas ar citu cilvēku acīm. Un ir daudz lietas, ko es par sevi atklāju. Piemēram, šis albums ir ļoti sievišķīgs sanācis, kas līdz šim varbūt tā nav bijis, jo iepriekš es dziesmas rakstīju par tādām, kādām, par saviem pārdzīvojumiem, par kaut kādu sāpi, varbūt par cīņu. Bet šis albums ir tāds flirtīgs, viegls, sievišķīgs un man tas patīk. Vasarīgs vairāk nekā rudenīgs izklausās. Vasarīgs, jā. Bet nu nav tā, ka tā sāpe un cīņa ir nu, tā nu, īstenā, patiesā, tā, kā saka, nu, iekšām tā emocija, kas nāk, ar kuru nu, tas, nezinu, kā latviski pateikt, drives. Nu, varbūt tas, tā pulsācija vai tas enerģijas kamols katrā dziesmā arī viņš ir spēcīgāks un jaudīgāks nekā tas viegls sievišķīgs. Nē, es nezinu. Es domāju, ka vajag balansu, tāpēc, ka arī koncertā uzstāties un tur, nezinu, divas stundas dziedāt tikai sāpīgas dziesmas, man liekas, tas ir grūti gan klausīties, gan izpildīt. Bet, un pietiek, man liekas, man dzies, tad, nu, man ir pietiekami daudz dziesmu ar sāpēm, un es domāju, ka būs vēl. Skaidrs, ka tam laikam savs. Ja, dziesma mans laiks, tad citu man nāk prātā arī, laikam, kā viena no tām sāpēm. Tas tāds tiešām bija. Jā. Mēs runājam pirms kādu labu laiku, tas bija Covid gados. Jā, šo es kaut kā man tā īpaši dziļāk ir prātā iekritis tieši šis. Kā ir ar to pašu koncertu? Tātad koncertā tu teici, ka albums tapa sadarbībā ar citiem māksliniekiem, tad jau, acīm redzot, arī tur tu nebūsi viena, jā, koncertā. Noteikti nē. Nu, pirmkārt, ar mani uz skatus būs mūziķi, Kristaps arī tā skaitā. Būs dejotāji, būs viesmākslinieki, dziedātāji Bū un dziedātājs no Ukrainas Konstantīns. Āriči, tas tie tuvākie nu, draugi varbūt, kas ir izvēlēti koncertam. Var tā teikt. Teiksim tā. Tā ir koncertāli Palladium tātad un pirmais koncerts jau aizmirsu piekdien. Nu, pirmais, nezinu, viņš pirmais un uz kādu laiku viņš arī paliks vienīgais. Viņš pagaidām būs vienīgais Rīgā, bet jā. Un tad gan jau kā. Vēl. Pēc garšas sajušanas iespējams ieplānos vēl kaut ko tālākus priekš. Ko šorīt mēs dzirdēsim, droši vien tas ir jauna albuma, kaut kāda attiecīga šķautnīte, kādu jūs esat izvēlējušies? Šorīt mēs spēlēsim albuma 5. Singlu, mums pieder šī nakts. Akustisko versiju. Es labi māku pierunāt. Darba dienās neizstrādāt, lidot prom un nedomāt. Man biļetes jau kāpatā, uz dažām dienām savādāk. It kā no baltas lapas sākt, lai paliek mājās tas, kas sāk. Un nogurums vairs nesanāk.
uz mirkli prom tau tālu, kamēr nav par vēlu. Ikdiena lūst, atstājot mūs divatā. Mums pieder šī nakts un zvaigznes, kas neprātā krīt un krīt. Mums pieder šī nakts, kas aiznes prom no visa, kas būs rīt. Mums pieder šī nakts un zvaigznes, kas neprātā krīt un krīt. Mums pieder šī nakts, kas aiznes prom no visa, kas ar mums pustīt. Mēs atkal varam parunāt, laist mīlestību cieši klāt, tāpat kā pašā sākumā, viens otram mazās laimes krāt, ja vajag varam samaksāt. Es nezinu, kā pareizā, reizā kopā jāaizbēg. Savādāk mums nesanāk, uz mirkli prom tālu tālu, kamēr nav par vēlu. Ikdiena lūst, atstājot mūs divatā. Mums pieder šī nakts un zvaigznes, kas neprātā krīt un krīt. Mums pieder šī nakts, kas aiznes prom no visa, kas būs rīt. Mums pieder šī nakts un zvaigznes, kas neprātā krīt un krīt. Mums pieder šī nakts, kas aiznes prom no visa, kas ar mums būs rīt. No visa, kas ar mums būs rīt. No visa, kas ar mums būs rīt.